Es ļoti labi zinu, ko nozīmē bērnības pie jūras. Jo mūsu vecāki, mēs bijām trīs bērni, atvaļinājums dalīja. Un ar mammu mēs braucām pie viņas, uz tālajiem laukiem, pie viņas radiem, un ar tēvu tad pie vecās mammas uz Zvejniekciem. Un tad tas mēnesis pie jūras. Dažādās dienās, protams, ar dažādiem, jā, kaimiņu zvēriem un kaķēniem, protams, ronīšus gan neatceros, bet sunīšus un kaziņus, šādu zvērus es atceros. Un arī tās nodarbošanās, jo tad, kad tu katru dienu ej uz jūru, tu jau tur atrodi, kur tu esi sastādījis jau no kociņiem mēžu, kur tev saceltas ir pīlis, kur kā uz kociņiem smuku uzliekot tās ūdenzāles veidojas jau tā kā tāda lapotne it kā, un tad alas tur var rakt, un tad akmeņus var mazgāt ar jūras zālēm, tad viņiem mainās krāsa. Nu, tā kā, protams, viens otru ierakt smiltīs, tās visas ir ļoti, ļoti labas izklaides pie jūras, un es patiesībā tās katram novēlu.